Rudens izstāžu sezona šodien sākas Marka Rotko mākslas centrā Daugavpilī. Tur nu pat pasniegtas Martinsona balvas labākajiem laikmetīgās keramikas konkursu uzvarētājiem. Vairāk zinu stāstīt un ar uzvarētājiem iepazīstināt Anita Lesīti. Labvakar, Anita! Labs vakars skatītāji no Daugavpils. Šobrīd atrodamies Marka Rotko mākslas centrā, kuri sākusies rudens izstāžu sezonu. Tikko ir pasniegtas Martinsona balvas, un patiesībā ir vēl daudz un dažādi jaunumi, par kuriem vislabāk zin stāstīt Māris Čačka. Māri, jūs gatavojaties muzeja statusu iegūšanai. Kad tas notiks? Mēs gatavojamies tiešām no 1. Oktobra pašvaldība ir apstiprinājusi, mēs saucamies Rotko muzejs, bet mēs arī gaidām muzeja, kultūras ministrijas muzeja padomes lēmumu un cerams, ka nākamajā nedēļā tas būs pozitīvs mums un pārējai muzeja saimē un mēs iekļausimies muzeja saimē kūtpilni. Tas būs liels notikums, bet tagad noraksturojiet šo rudens sezonu. Ar kādām tēmām jūs sākat? Rudens sezona, protams, ir balstīta keramikas galvaspilsētas zīmē, jo 4. Reizi pēc kārtas notiek lielā starptautiskās keramikas biennāles konkursa izstāde Martinsona balva, kuras mājvieta ir Rotko centrā, Rotko muzejā. Un līdztekus ir brīnišķīgi citi keramikas projekti, ir iepriekšējās biennāles uzvarētāju Daiņa Pundura projekts un Lietuvas mākslinieces Agnes Šemberaites personāla izstādes projekts. Ir piemiņas izstāde, kas atsauks atmiņā mums Kasparu Geiduku un viņa radošo mantojumu. Un ir arī brīnišķīga Rozīna glezniecības baudītājiem Ulda Čamana personāla izstāde Mirkļa piezemēšanās. To jau pateiksim skatītājiem, ka zelta godalgas tikko ieguva divi cilvēki. Latvijas zelta godalgas ieguvēja ir Sanita Abelīte, savukārt starptautisko galveno Martinsona balvu saņēma lietuviešu māksliniece Milena Pirštelienē. Vārds viņai? Tā ir liela balva un liela atbildība. Šos darbus es izveidoju 22. Gadā, kad sākās karš Ukrainā. Mums bija ļoti baili, mēs nezinājām, ko darīt. Bet tad es aizgāju uz darbnīcu, un šis darbs vienkārši atnāca. Tā es izteicu savas bailes. Atgriežamies šeit, Daugavpilī, pie Marka Rotko mākslas centra. Māri, noslēgumā pavisam īsi, kāda ir tā jūsu skaistākā vīzija nākamajiem gadiem? Par ko šai vietai ir jākļūst? Par šai vietai ir jāattīstās. 10 gados mēs esam caur brīnišķa kolektīvu darbu izdarījuši daudz, bet strādājot uz priekšu var izdarīt vēl vairāk. Mēs gaidām uz nākamo krātuvi, uz lielo krātuvi, kur varētu pāriet daļa no mūsu glezniecības kolekcijas. Mēs esam tikko atvēruši arī atvērto keramikas krātuvi, kur daļa keramikas darbu ir publiski pieejama, nevis glabājas telpā slēgtā un nepieejama. Un, protams, ir daudz brīnišķīgu izstāžu projektu padomā, divus gadus uz priekšu tie ir saplānoti, kur drīz gaidīs skatītājus. Veiksmi! Atgriežamies studijā!